Sveicināti! Sveicināti! Es jums pastāstīšu, kā kļūt par karstās kafijas klubu biedru. Vispirms jums jānopērk 9 komplekti kādu no Statoil īpašiem karstmaizītēm. Vai vienkāršās sviestmaizes kopā ar kafiju. Un dabūsiet termo krūzi. Karstum krūzi. Un kļūsiet par karstās kafijas kluba biedru. Un iespēja regulāri dzert kafiju ar 20% atlaidu. Vai nav kolosāli? Vai nav kreivi?